Re! Viss ēters ir te! Mainoties ekonomiskajai situācijai valstī un ņemot vērā, ka cilvēki vilcienu kā pārvietošanās līdzekli izmanto arvien retāk, tukšas un pamestas paliek arī stāciju ēkas. Viens no veidiem, kā neļaut graznajām stāciju ēkām aiziet nebūtībā, ir tās pārdot. Blīdenes dzelzceļa stacijas ēkai tiks rīkot jau atkārtot izsole. Pasažieri Blīdenes dzelzceļa stacijā vilcienu negaida jau vairs no 2001. gada. Pirms pāris gadiem ēka palika pavisam tukša, un kādreizējā varenība pamazām iet bojā. Šī ir viena no 6 tipveida stacijas ēkām, kas pakāpeniski tika uzceltas 1929. gadā uzbūvētās dzelzceļa līnijas Liepāja-Glūda malā. Tā stāsta par to apdzīvotību, kāda savā laikā pils Blīdenē bijusi, arī to, ka te bijis daudz darbinieku, jo ēkas otrajā stāvā ir 9 dzīvokļi. Ēka pieder valsts akciju sabiedrībai Latvijas dzelzceļš. Tā kā tā vairs nav nepieciešama uzņēmuma tehniskajām vajadzībām, tad tā nokļūsi pārdošanā. Līdz izsolē gan nenonāca, jo atbilstoši interesentu nebija. Drīz tiks rīkota atkārtot izsole. Ja mums jāievēro ir virkni šo te normatīvo aktu, tas vērtējums bija tāds, kāds viņš bija. Nu, iespējams, ka tagad, cik es zinu, 27. decembrī atkal tiks veikta nākamā izsole elektroniskā veidā, un tad tā cena iespējams būs mazāk. Iepriekšējā cena bija 18,5 tūkstoši, nemaldos, eiro. Jāteic, ka staciju liktenis visos laikos, kopš Latvijas teritorijā uzbūvēts pirmais dzelzceļš 1861. gadā bijis pakļauts valstu ekonomiskajai attīstībai. Atjaunotās Latvijas laikā, kas bija krass pavērsiens, to stacijas ēku, kuras vairs nepildīja tiešās funkcijas, ir dažāds. Ēkas, kas nebija lielas, bet tikai kalpoja kā pieturas punkti, nereti gājušas bojā. 90. gadu sākumā viena daļa nokļuvusi pašvaldību īpašumā, daļa izsolēs nonāk privātās rokās. Ir piemēri, kad ar pašvaldību tiek slēgts patapinājuma līgums. Gulbenes dzelzceļa stacijas ēka. Dzelzceļam ir vajadzīga ļoti minimālā apjomā. Faktiski, tu tikai stacijas dežurants mums ir palicis. Ja? Lielākā ēkas daļa ir patapināta Gulbenes novada domei, un Gulbenes novada doma tur ir izvietojusi aizraujošu, faktiski tādu zinātnisku centru, dzelzceļš un tvaiks, interaktīvu. Pārdotās staciju ēkas kalpo dažādiem mērķiem. Mazākās kļūst par dzīvojamām mājām, dažas pilda pašvaldībai nepieciešamās funkcijas, bet kāda stacija līnijā Daugavpils Kurcums tiek izmantota kā Zemgales Romas katoļu draudzes baznīca. Vairākas kļūst par kultūrvietām. Vajadzētu atbalstīt tos cilvēkus, kas interesējās un kas cenšas un kas vēlētos nopirkt. Ir saprotams, ka dzelzceļu kā organizācija, protams, ierobežo kaut kādiem likumdošanu, un ka viņi nevar gluži atdot šo īpašumu par velti. Tā pašā laikā, nu, pasaulē tā ir, piemēram, pilis Francijā, šur un tur var nopirkt pa 1 eiro, parakstot attiecīgi apņemšanos ar pašvaldību, jā, ka, nu, tad noteiktā laikā tiks ieguldīts tik un tik, jā. Varbūt, ka līdzīgs modelis varētu darboties. To, ka staciju ēkās ir kas maģisks, atklāja arī Elīnas Kursītes un Lienas Milleres pētījums Nākamā pietura mājas. Lai to apkopotu, autors apmeklējušas ap 200 staciju, kur vilciens vairs nepietur, intervējušas vairāk nekā 90 cilvēkus. Tā ēku vēsturi saglabājot kaut stāstos. Ieva Benefeldelants, Perševics, TV.